Re, viss ēters ir te! Savā dzimšanas dienā Latvija sūta dāvanu arī Ukrainai. Ar vietējo uzņēmumu labdarības organizāciju un atsaucīgu ģimeņu palīdzību nokomplektēta kārtējā Latvijas labdarības krava Ukrainai. Pašlaik tur Krievijas īstenotās bombardēšanas dēļ par ikdienu kļuvuši elektrības un siltumapgādes traucējumi. Tādēļ jaunajā kravā kopā ar ikdienas lietām uz Ukrainu dosies arī vairāki ģeneratori un pat koģenerācijas stacija. Turpin Ģirds Zvirbulis. Šajā zilajā konteinerā atrodas koģenerācijas stacija, kas līdz kara sākumam apsildīja visu Mūkusalas biznesa centru. Bet jau drīzumā tā dosies uz Ukrainu, Mikolājevas apgabalu. Sākoties karam Ukrainā februārī, mēs vienkārši sapratām, ka mēs negribam izmantot vairāk Krievijas gāzi. Un pasūtījām sev grano katlus, lai apkurinātu un demontējām šo iekārtu. Bet nu, viņi ir darba kārtībā, viņi ir veikts pilnīgi visus apkopus un tā tālāk. Un es domāju, ka tas ir, nu, kā teikt, Ukrainas cilvēkiem noderēs, lai ziemas laikā viņi dabūtu gan siltumu, gan elektrību. Stacijas elektriskā jauda ir 123 kW un siltuma jauda 170 kW. Ar to pietiek, lai apsildītu 10 000 līdz pat 15 000 kvadrātmetru lielu telpu. Šis ziedojums dosies uz Mikolājevas apgabalu, kas atrodas ļoti tuvu kara darbības zonai. Krievu okupanti faktiski katru dienu vērš apšaudes, nežēlojot arī civilo infrastruktūru, mājas, slimnīcas. Tādēļ ir ļoti svarīgi atbalstīt tieši šī reģiona iedzīvotājus. Lai krava būtu pilnīga, Vasku ģimene par saviem līdzekļiem iegādājusies un Ukrainai ziedos arī 3 dīzeļģenerators. Savukārt biedrība Tavi draugi sarūpējusi 170 solus izpostītajām Ukrainas skolām. Faktiski katra krava, kas tiek formēta uz Ukrainu, mēs skatāmies, lai mašīna ir maksimāli piepildīta un piepilda no tām lietām, ko pieprasa Ukrainas puse. Ukrainai pašlaik ir vajadzīgi gan siltums, ģenerātori un arī bērniem atjaunot skolas. Līdz šim labdarības kravas no Latvijas uz Ukrainu piegādāja galvenokārt Ukrainas pārvedātāji, bet šo apņēmies aizvest vietējais komersants. Es to uzskatu vairāk vai mazāk varbūt kā pagodinājumu, bet varbūt, kad mēs kā maz ģimenes uzņēmums Latvijā varam izdarīt lielu darbu, kas ir attiecīgi Ukraiņu tautē ļoti noderīgi un vajadzīgi. Krava ar koģenerācijas staciju, ģeneratoriem un skolas soliem savu ceļu no Mūkusalas biznesa centra Rīgā uz Mikolājevu Ukrainā sāks šodien tieši valsts svētkos. Ģirds Zvirbulis, Ince Ivans, Latvijas televīzija.